Cilvēks, kuram nav sveša televīzija. Pavisam noteikti nav sveša mūzika. Un gluži labi pazīstam arī Eiropas parlamenta gaiteņi. Nu, jādomā, ne tikai gaiteņi. Pazīstam? Dziedātājs Kārlis Bumeisters ar grupu Metars laiš klajā jaunu dziesmu. Laiks tevi dedz. Bet šorīt viņš pie mums tepat Latvijā, rīta panorāmā. Ne Briselē. Labrīt! Kāds pājas? Paldies mums labi, kā tev šeit, jo tu es saprotu, ka nav daudz iespēju tevi izķert. Un tāds ļoti ekskluzīvs brīdis, ka tu pie mums šorīt vari atnākt. Jā, paldies, ka uzaicinājāt. Klājas ļoti labi. Redzi, tie dabas likumi jau ir nepielūdzami un nāk pavasari. Mostas viss kaut kādi muzikāli krikumi. Jo es zinu, mēs esam arī runājuši par Exiled in Brussels, ka tu ar mūzikas kurināšanu turpini darboties arī Eiropas centrā, bet kādā veidā tā plānošana notiek? Tev vajag tā, kā Andrejam Upītim, sēsties, vēl tagad sēžu, rakstu, daru, visam ļoti rūpīgi jāatvēl laiciņš vai nu, nav īpaši jāizprinkst? Gluži nē. Es nezinu, vai tu no rītiem pats sev cep brokasts. Bet, pieņemsim, bieži vien nu, tu taisi omletīti, vai ne? Un reizēm tā omleta izdodas, reizēm mazāk izdodas, bet tu tāpat viņu taisi un tas jau tā kā iegājies. Un līdz ar to tās dziesmas jau arī lēnu garu nāk. Bieži vien tās nav, es to savu pašizpausmas gēnu varu tīri labi arī noremdināt vienkārši studijā ar vīriem pastrādājot pie dziesmas. Tā kā pamiksē, ieraksti, izvēlies tur labākās ģitāras, bungas. Tad, kad gatavi, tad tā ok, mājās nav nemaz tik svarīgi to izdot, bet šobrīd kaut kā tas ir sagājies, ka reku ārā ir bezgala foršs laiks. Pirmā es tā saprotu pēc Twitter nostāstiem, ka jums tās lieldienas bijušas izaicinājumiem pilnas. Šodien ir foršs saulīt un es pieļauju, ka šis rīts ir pēdējais, kurā tas kustošais ledus cīnās to savu kauju pret sauli, vai ne? Jā, nu mēs visi to ļoti ceram. Jo rīt jau būs laikam. Tad mēs ziņosim par plūdiem un paliem un visu kaut tādu. Jā, nu redz, jā. Un tas mans gabals ar mans nu jau mīļās dzēnieces Mājas Kalniņas kārtējām rindām manai mūzikai ir dažiem šitīs, ka par laikiem un par tiltiem, kas starp mums lēnu garu deg. Bet man liekas, ka tas patiesībā ir par tiem lediem, kas zem tiem degošajiem tiltiem lēnu garu kūst. Ir īstenībā forši vasarā dziedāt par sniegu un ziemā par vasaru, tam nav nekādas vainas, bet tad, kad tu izdod dziesmu, tad ir patīkami, ka tā dziesma reizēm rezonē ne tikai ar potenciālu klausītāju, bet arī ar to dabu un apkārt notiekošo. Jā, nu dziesmai nosaukums Laiks tevi dedz. Šeit tēma ir tāda vārdu spēle, iededz, sadedz. Tieši kā mūzika tiek spēlēta, tad arī vārdi tiek izspēlēti un tas jaukākais jau ir tas, ja otrā pusē klausītājs spēlē līdzi un piedomā pats, ko viņš no tā vēlas. Izejot no savas pieredzes un savām izjūtām. Jā, tas, kas ir izdevies. Kopdarbs. Starp citu, kā ir ar to turpinājumu, ja drīkst par to vaicāt un drīkst atklāt? Es saprotu, ka singles jau vienmēr ir pēc definīcijas ievadošs kaut kam lielākam. Pirmais gājputnis. Jā, šis laikam sanāk jau trešais gājputnis no tā jaunā. Tad mums kas cits trīs cikla, jā. Es domāju, ka mēs gaidām, kad atkal mainīsies kaut kāds muzikālais formāts, lai nav jāizdod diskos un vinilos, bet kaut kur citur. Mēs tiešām nesteidzamies ar to galu materiālu. Vēl jo vairāk tas būs iemesls vēlreiz atnākt pie jums, nevis šoreiz visi izstāsti. Pilnīgi noteikti. Tā kā nekādas karoziņas iespraudas neiz, vai iecertas mietiņas, kur jāizdod? Nē, tādēļ, ka tas ikdienas ritms ir jau karogs iespraudošs. Līdz ar to, bet kādā ziņā dziesmas ir diezgan daudz, kas patīkami tādā manierē ierakstīts, kādas mums pašiem tiem mūziķiem, kas strādājam, ir tuvas, netik varbūt moderni piesātinātas, kā tas bieži vien varbūt radiostacijās caurmērā klausoties dziesmas ir, kas ir tas mūsu mēģis un īsti nav arī zināms, grūti paredzēt, vai šāda mūzika cik lielā mērā uzrunā šī brīža to moderno klausītāju, bet mūsu pašus tas uzrunā, un ja tā uzrunā tevi, tad jau noteikti arī kāda cita tā uzrunā. Jā, nu tad šorīt esam uzrunāt arī rīt panorāmas skatītājs. Labi! Laiks tevi dēļas. Ir vēl miķis, man nokrit. Tas ir telefons. Telefons. Izdzīvos. Jā. Mūsu tilti dēk
piedzīsīs ar pirmajām saunām un kuģī ziemoties. Dziļi iepojot, es būšu tur, uz tilta, ko cēlām. Būšu turpat, ko laiks tevi tēt. Un es vēl turpat, un ledikus lēnām. Es būšu turpat, ko laiks tevi un mani tēt. Nu šitā te aptuveni, saproti. Ar šitā kāds minūtes 5-6 tu varētu. Jā, kamēr izslēdz to dziesmu. Mazāk, ja nofeidot. Nu, tas droši vien tāds ir labs, jā. Nu, singlam jau vajag būt garākam, es pieļauju tādu. Nu, taisa, varbūt versijas ir kaut kādā. Agrāk bija tā, ka tas zelta hronometrāža bija, man liekas, 3:33. Nu, tas ir tā, ka baiga labi. Bet tad Eagles un Hotel California 7. gadā, man liekas, pierādīja to, ka radio stacijas var arī spēlēt dziesmu, kas ir 5-7 minūtes, un operators jums ir ļoti gudrs. 16 sekundes, man liekas. Skaidrs. Nu, paldies, ka to izjūti rīt panorāmas ideālo hronometrāžu. Līdz 33 mēs pat neaizgājām. Ja? Nu, pieredze nedaudz jau ir pa tiem 40 gadiem sakrājusies. Paldies, ka uzveicinājāt. Gārds Bomesters 2018. Atteikt, laiks tevi dēdz. Paldies, ka atnāci šorīt. Paldies.